Jau tradicionāli ik rudeni pirkt un pārdot gribētāji pulcējas vienā no lielākajiem rudens gadatirgiem Madonā, kur goda vietā alleš tiek celts kartupeļis. Lai arī kartupeļu tirgotāju skaits plašajā tirgus piedāvājumā nemaz nav tik liels, organizatori konsekventi paliek pie nosaukuma kartupeļu svētki un dažādos veidos ceļ godā šo dārzeni, caur atrakcijām, radošām darbnīcām un šoreiz caur īpašo dāvanu svētkiem Terra restorāna šefpavāra Mārtiņa Stūrīti. Šodien būs 6 dažādi ēdieni, būtībā 5 būs tie saucamie sāļie un 2 būs arī desepti no kartupeļa. Kāds piedāvājums tika izvēlēts? Piedāvājums tika izvēlēts balstoties uz nosaukumu kartupelis. Tad visi ēdieni saistīti ar kartupeli? Tieši tā, viss par un ap kartupeli, tikai un vienīgi šodien. Kartupeļu krēmzupa, kartupeļu pankūks ar lasi un paipalolām, kroketes, mafini un deserts noslēgumā. Un visam pāri nepārtraukti dzīvā mūzika, kas kartupeļu svētkiem ir kā neatņemama sastāvdaļa. Kā vienmēr, kartupeļu svētkos vienmēr ir bijuši muzikanti un ļoti daudzus gadus mēs esam arī šeit pavadījuši kopā ar visiem pārējiem madoniešiem un madonas apmeklētājiem. Uz doto momentu ir tā, ka plaudē un patīk mūziku. Mūziku bauda un bauda mirkli. Un bauda tirgus atmosfēra. Te noteikti pieminam sumurkumurs, jeb tradicionālais tirgus staps, kurā uzrāpties pēc kārumiem un vērtīgām lietām mēģināja neviens vien tirgus dalībnieks. Un, protams, plašais tirgus piedāvājums, kas vienu vietu pulcēja vairāk kā 230 tirgotāju. Tas ir tāds liels kārtīgs gada tirgus, kurā esam aicinājuši 3 grupu tirgotājus. Pirmajā goda vietā mēs esam likuši lauksaimniekus, zemniekus, kas jau visu vasaru ir audzējuši savos dārzos rudens veltes, kartupeļus, dārzeņus, augļus, ogas. Droši vien, ka viegli nav gājis, jo šī vasara atšķirīga bija ar savu slapjo laiku, un dārzkopjiem droši vien diezgan grūti nāca, lai sarūpētu mums šo produkciju. Blakus sektorā pārtiks ražotājs, starp kuriem šoreiz jo īpaši pārstāvēt saldumtirgus, taču lielākā atsaucība šoreiz no amatniekiem, kas pirmoreiz kartupeļu svētku vēsturē ir pārstāvēti tik plaši. Vairāk kā 100. Ir sādītas ziemai siltas zeķes, cepures, sašūtas siltas vestes, protams, arī daudz visādu rotu dāmas varēs pucēties, daudz koku izstrādājumu, arī kartupeļu grozi, tā ka visu var atrast Madonas tirdziņā. Arī eksotiskākas lietas, kas tapušas tepat kaimiņos Lūbānas novadā. Pirkums rokā, ja? Kur tas tiks izmantot? Pirtī, protams, pirtī. Protams, pirtī, pirtiņā. Un uz lāvas, un nāc ciemos, nopēršu. Kaus ar pirtnieku šādi zāļu paklājiņi ir visnotaļ ekskluzīva prece. Nevelti vienu iegādādams, viņš pasūtīs jau vairākus priekšdienām. To apliecina arī pati audēja. Tas ir diezgan inovatīvi, jā, jo nu, cik es meklēju Latvijā īsti, nu, to mēs izdomājam pirms 3 gadiem, un tad mēs bijām vienīgie. Nu, šobrīd laikam ir parādījusies vēl viena audēja, kas arī kaut ko līdzīgi auž tikai no ziediem, bet tā kā, jā, tas vēl tās diezgan jauna prece. Līdzās tai jau ierastākas lietas un, protams, jau pieminētie dārzeņi. Kas šodien ir tas ejošākais? Īstīmā skāpu kāpos, tāpēc, ka ir rudens un beidzot cilvēkiem iet garām uz smaržu un visiem sakārojās ļoti, ļoti. No kurienes šis viss piedāvājums ir atbraucis? Tas ir no Sējas novada pie Siguldas Murjāņu pusītes. Mēs tā vienreiz gadā tikai uz gadu tirdziņu atbraucam, jo sadāk beigt tālu. Kā atklāja Linda, arī viņu pusē zemniekiem un lauksaimniekiem šogad rūpju bijis gana, taču raža padevusies laba un noiet šodien esot labs. Arī pie mums ir mitrums, pieņusim kartupeļus un tādas lietas, joprojām nevar vēl daudz kur norakt. Ir raža mazāka, bet ja piestrādāja bišķiņ, tad pa lielam viss ir kārtībā. Neraugoties uz slapjo vasaru, par ražu nesūdzas arī tepat Ļaudonas puses audzētāji. Jūs esat atpazīstam kā zemeņu audzētāji, šodien pilnīgi cits piedāvājums. Ir arī zemenes. Ir arī zemeņas, bet šis ir papildus biznes, tā ka nav zemeņa, jo pupiņas ir pieprasītas un pupiņas ir jāēd. Un pupiņas ir sākuši cilvēki iecienīt, un pagājušā gadā es mēģināju, gāja labi, un šogad piesēju vairāk. Nu, laika apstākļi nav lutinājuši pupiņu ražu, bet raža ir laba un cilvēkiem, ko iepriekš būs krietnu laiku. Īstenībā kartupeļi ir izauguši ļoti labi. Šīs mums ir agrās šķirnes, kas bija audzētas smiltiņā. Ūdens liekais nav traucējis un nu, esam apmierināti. Un interesi šodien liela cilvēkiem interesi? Jā. Cilvēki pērk kartupeļus, jo acīm redzot, tomēr nu, visiem nav tik spīdoši. Tā ir atbilde tiem, kas nedaudz sūkstās par salīdzinošu mazo kartupeļu tirgotāju skaitu kartupeļu svētkos. It kā pēc kartupeļiem braucām, bet nu, ko gribējām, neatradām. Tad kartupeļu piedāvājums maz? Jā. It kā kartupeļu svētki, bet nu...
Tādā ziņā, jā. Bet kaut ko citu dabūjā dārzā. Vīnogas nopirkt, plūmes noderēs. Vērtīgi pirkumi, prieks par pārdoto un īstena svētku noskaņa, ko madoniešiem atkal godam ir izdevies radīt. Ļoti norganizēts tirgus, jo viss ir, tas ir viens, kad ir atsevišķi pārtika, ka nav visi šurumi burumi, ļoti labi. Un arī, ja cilvēks vēlas, ko viņš pastaigi, viņš nopirka, bet tā, ka tāds bija bardaks, tas nav tirgus. Tirgam jābūt ir skaisti, noformējumi, tas ir ļoti, ļoti mēs esam apmierināti. Kartupeļu svētki, nu, lieliska vieta, kur satikties, tev ir cilvēks apskatīt vislabāk. Un tas, ka tradīcijas, es atceros vēl pirms 19 gadiem bija Ziemiņu naftā, tur esmu piedalījis ar sīvēnu skriešanu un sacensību un tā. Bet šie kartupeļu svētki arī sniegavīriem ir nozīmīgi, jo Interam Zomeram ir dziesmas pirmizrāde. Skanot tik zīmīgai dziesmai par asaru vasarai, spraigi, bagātīgi un krāsaini aizvadīti, nu jau 19. Kartupeļu svētki.